Jā, tad Latvijas televīzija kā allaži tur roku uz pulsa pašiem svarīgākiem mūsu valsts un arī, protams, pasaules notikumiem. Šobrīd esam sazinājušies ar LTV raidījuma daļas direktoru Ivetu Lepeško. Labrīt, Iveta! Labrīt, labrīt visiem! Kā tad Latvijas televīzija atspoguļos pasaules kora olimpiādi? Nu, jūs tik skaisti visi izstāstījāt, kas ir pasaules kora olimpiāda un cik daudz ir šo dalībnieku, kas sabrauca šo lielo notikumu. Es teikšu tā, ka mēs tiešām būsim aculiecinieki televīziju un līdz ar to arī skatītāji šai notikumu norisei, jo šajās dienās no 9. Līdz 19. Datumu mēs uzskaitījāmies. Translēsim 13 skaistus koncertus vai pasākumus, faktiski gandrīz katru dienu un daža diena trīs notikumus vienlaicīgi LTV1 un LTV7 kanālos un katru vakaru būs arī speciāli kora olimpiādes speciāli izlaidumi tā ap naktziņu laiku un esam tam veltījuši visus savus radošos un arī tehniskos spēks, lai tiešām tas notikums izskanētu arī ar Latvijas televīzijas palīdzību. Tas noteikti ir diezgan liels izaicinājums atspoguļot šādu pasākumu, vai ne? Nu, es domāju tā, ka viss šis Rīga 2014 gadu mums ir ļoti liels izaicinājums, jo mums vairs nepietiek spēka vai papriecāties par notikušo, kas ir aizgājis, kad mēs jau esam iekšā kādā citā lielā notikumā. Bet, nu, šis tiešām šīs vasaras lielais notikums, un pusotras nedēļas laikā tāds apjoms ar darbiem, kurus mēs tieši vēltam skatītājiem un arī pašiem koristiem, jā, tas tiešām ir ļoti liels apjoms.